Talsu mūzikas skola arī šogad rīko atvērto durļu dienas, izklāstot iespējas papildināt savas zināšanas un atklāt mūzikas pasauli. Lai gan Talsu mūzikas skolā pirmajā atvērto durļu dienā interesenti pūļi neguzmējās, skolotāji laipni sagaidīja katru atnācēju, ļaujot ielūkoties katrā klasē un uzzināt, kādu mūzikas instrumentu spēli tur var apgūt. Taustiņu instrumenti ir akordeons un klavieres un vokālais un pūšam instrumenti ir ļoti daudz. Un, protams, violi, stīgu instrumenti. Mūsu viesošanās laikā jaunais akordeonists Miks Vilnis izspēlēja repertuāru trešdien gaidāmajam konkursam. Un, lai gan viņš saaugstējies, puisis pārliecinās, ka koncertā varēs muzicēt bez aizķeršanās. Viss ir atkarīgs no paša audzēkņa. Ja viņš vēlas to, ja viņš vēlas kaut ko sasniegt, tad mēs, protams, viņu attīstām un virzām uz to. Jaunos censoņus satikām arī solfedžo klasē. Nodarbības vadītāja Ināra Pirvica gan atzīst, ka šis nav skolā iemīļotākais priekšmets, it sevišķi vecāko klašu skolēniem. Pretējās domās gan pašlaik esot pirmklasnieki. Par atvērto durvju dienām jūs esat izstāstījuši arī kādiem saviem draugiem, kas varbūt nenāk uz mūzikas skolu? Nē. Nu jā, es savai klasbiedrinai stāstīju, bet viņa teica, ka viņai ir mākslas skola, un viņa arī tagad pašlaik nevar atnākt. Kāpēc jūs nākat uz mūzikas skolu? Lai mācītājs. Nu, mājās ir garlaicīgi, nevar neko izdomāt. Pirmklasnieki šogad esot īpaši apdāvināti, un jaunākajam audzēknim tikai 6 gadi. Skolotājas mīk, ka viņš vēl neprot rakstīt un aiziet sev cepuri, bet mīlestība pret mūziku šķiet viņam ielikta jau šūpulī. Kuras varbūt tev ir mīļākās stundas? Nu, violīte stunda. Tev patīk vijoli spēlēt? Jā. Kādēļ tieši vijoli? Vai tu izmēģināji arī kādas citas mūzikas instrumentus? Nē, mammī tā kā gribēja, lai es klavieru spēlēju, bet es izdomāju, spēlēšu vijoli. Kā tā? Nu, es skatījos vienkārši vien koncertu un es izdomāju, labāk spēlēt vijoli nekā klavieres. Tas labāk izskatās? Nu, izklausās tā kā labāk. Atvērto durvju dienas tiek rīkotas tagad, lai ik viens interesents varētu iepazīties ar plašo mūzikas skolas piedāvājumu un šī mācību gada beigās izdarīt izvēli par labu mūzikas pasaulē. Maijā būs konsultācijas, jūnija sākumā uzņemšana un droši tikai, lai nāk un mācās. Tikties ar pedagogiem un ielūkoties stundās ik viens droši var arī rīt. No 2 dienā līdz pat 6 vakarā. Paula Negriba, Kaspars Virkziņš, Talsu televīzija.